ko tautsaimniecībai dod ārvalstu ceļotāji. Pagājušajā gadā ārvalstu ceļotāji Latvijas robežu šķērsojuši vairāk nekā 5,5 miljonus reižu. Turisti parasti neierodas tukšām rokām un kabatām. Viņi maksā gan par naktsmītnēm, gan par ēdienu, kultūras un izklaižu pasākumiem, kā arī iepērkas veikalos. Ārvalstu ceļotāju kopējie izdevumi Latvijā gada laikā pārsniedz 380 miljonus latu. Daļa no šiem izdevumiem ir Latvijas uzņēmēja peļņa. Ārvalstu ceļotāji Latvijas viesnīcās pērnakšņojuši 2,4 miljonus reižu. Pateicoties ārvalstu ceļotājiem, izmitināšanas un ēdināšanas pakalpojumu nozare ir viena no straujāk augošajām tautsaimniecības nozarēm 2011. Un 2012. Gadā. Izaugsme turpinās arī šogad.